Re, viss ēters ir te! Katru gadu no jauna mūs pārsniedz sniegs, tā arī svētkus mēs gaidām un sagaidām katru gadu no jauna. Un šogad ar komisku rakstura priekšvēstnesi dziesmu Odu Ziemassvētku ēšanai tiek ieskandināta jauna koncertprogramma Manas bērnības Ziemassvētki, kas tiks atskaņotas 16. decembrī VEF Kultūras pilī. Jā, un par to turpmākajās minūtēs runāsim ar koncertprogrammas režisoru Valdi Lūriņu un muzikālās daļas vadītāju Lauru Leontjevu. Vēl pie mums viesos arī solisti, Madara Botmana, Artis Robežnieks, arī mūziķi Kristaps Krievkalns Andriš Grunte un arī Dzēguzīte šādā sastāvā Liena, Marta, Grēta, Madara Paula, Raiva un arī Madara. Labrīt, labrīt! Labrīt, visiem. Labrīt! Labrīt, tiešām prieks jūs redzēt šajā pirmsvētku Ziemassvētku laikā. Kādi jums parasti ir Ziemassvētki? Ziemassvētki ir ļoti gaidīti svētki. Tas ir pats svarīgākais, un arī šodien, šogad mēs tik ļoti gaidījām, ka sapratām, ka bez koncertu programmas Manas bērnības Ziemassvētki mēs iztikt vienkārši nevaram, un vēlējāmies sakopot tās visīpašākās dziesmas, tādas, kas silda sirdis, gan manu, gan Valda, gan Kristapa, kurš daudzas dziesmas aranžēja īpaši šim notikumam. Un, protams, mūsu mīļo solistu, jā, tā sajūta, kas rada mīlestības, brīnuma, māju, siltuma, ģimeniskuma un galvenais tiešām tādu pirmreizības prieku. Valdi, kādas jums sajūtas parasti pirmsvētku laikā? Labas sajūtas, jo Ziemassvētki ir dāvanu laiks un Ziemassvētki ir brīnuma laiks, jo vairāk vai mazāk visi mēs esam Ziemassvētkos bērni dienu lielā laika un lielā visuma priekšā. Un tas ir brīnumaini. Un kaut kādā veidā, tad ir Ziemassvētkos, kaut vai uz īsu brīdi, mēs visi kaut kādā veidā atzimstam. Un tas ir skaisti. Un kur nu Ziemassvētkos bez ēšanas? Tāpēc tapus arī Odas Ziemassvētku ēšanai, kas tā priekšvēstnes šim koncertprogrammai. Šobrīd palūkšu arī, nu, nedaudz paskatīsimies to pirmo pantiņu, varbūt paskatīsimies, kas tad tajā dziesmā ir ielikts, iekodēts. Ziemassvētki Darīni rindā stāja zirņi, pupas kāpo spiņš, pats ats lai var skrējiet sāties piparkūku karodziņš. Piparkūku karodziņš. Pīraudziņi distu štiņķi skrien pa galda uz riņķi, galda vidū tur, kur cukurs, kā ties nesis, sež liels cūkašņu kurs. Liels cūkašņu kurs. Nu, ko neliels ieskats gūts arī šajā Odā Ziemassvētkēšanai. Jūs jau dziedājāt jau līdzi, jau, tā kā tas viss jau ir, tā kā programmā jau ir noslīpēts. Tas, vai tomēr vēl kaut kas vēl var būt tāds, kas pamainās? Protams, programma var, ja? Skaisti, skaisti gatava, bet mums ļoti patīk improvizācijas elementi un ļauties notikumu gaitai. Mums vēl ir 5 dienas, jā, pavisām tūlīt, bet 5 dienās mums vēl var rasties brīnumi daudz, jo mēs ļaujamies brīnumiem. Un tāpat arī Oda Ziemassvētku ēšanai arī bija brīnums, kur satikās paaudžu paaudzes. Arvīda Žilinska mazmās dēls radīja šo dziesmu īpašai programmai kopā ar Mārtiņu Heglienu, vai ne? Jā, arī tā noteikti skanēs. Bet skanēs citas arī siltās dziesmas. Un būs arī daudz pirmatskaņojumu. Un mēs ceram, ka arī skatītāji kaut kādā veidā uz brīdi, vismaz koncertu laikā, kļūst par brīnišķīgiem bērniem. Ļoti jauki. Mēs arī novēlējums jau paskatoties klipiņu daudzas labas Ziemassvētkos redzējām. Nu, tagad laiks priekšnesumam. Ko dzirdēsim šodien? Ko mēs šorīt dzirdēsim? Jā, jāpiebilst, ka šodien mūsu grupa instrumentālais sastāvs ir Andris Kristaps. Un es uz zvaniņiem, Mārtiņš Miļevskis mums pievieno. Bravo! Mārtiņš Miļevskis mums pievienosies uz skatuves, tāpat kā flautists Andris Klučnieks un pianists Romāns Vendiņš, kā arī vēl solisti Rihards Saule un Kaspars Markševits. Un neaizmirstu līdz pilnā sastāvā un mūsu siltā bērnības balsarī Gundars Āboliņš un tas viss, kas saistās ar svētkiem, bet šodien viena no tādām īpašākajām, skaistākajām Latviju raksturojošākajām ziemas ainavām ar Ziemassceļa idīli Raimonds Pauls un Vils Plūdonis, jo ārā ir tik skaisti. Lai skan! Gatavi!
Jūras lai klusā, upes lejā, tā lai gurdā suju rejā. Apsarmoti krasta koki, tā kā balti ziedu loki. Peci bērī, tas ir kalto, asi kalto. Šķaidi svaidi, sniegu balto, sniegu balto. Štindi zvani, skani zvani, daļiem sapņiem apves mani. Gaisā lido pārslas ratas, lēni piegli virsū metas. Peci bērī, tas ir kalto, asi kalto. Šķaidi svaidi, sniegu balto, sniegu balto. Šķindi zvani, jautri maigi, teci pēri, naski naigi. Mērestīņies, balu seļu, kusi pēros, upes leļu. Teci pēri, tas ir kalto, asi kalto. Šķaidi svaidi, sniegu balto, sniegu balto. Panorāmā. Paldies, paldies māksliniekiem uz tikšanos koncertā, lai izdodas šo Ziemassvētku sajūtu noteikti arī noķert. Jā, paldies.